Gatavošanās kāzām, nervus kutinošs laiks, svinību vietas izvēle. Tad es ņemu 27. Gribēsiet pārspriest to ar līgā? Jā. Nē. Īstās kleitas meklēšana. Ak, mans dievs. Viesu saraksts. Sanjays Collins, Chucks Vindalo, Šīmu Sotos, Bobijs Ošejā. Vecmeitu un vecpušu ballītes. Kur ir līga vainis? Un tad gan laiks īstiem svētkiem. Izbaudi kāzu mirkļus ceturtdienās, 9:00 kopā ar STV pirmā. Turpinām svinēt mīlestību.